ta și ar ca în capsa ta. Smile.
Dadurch steht aber rote Taruna. Nogulē gandrīz visu nakti. Ja tamā pēkšņi uzrādās raudiens. Es raudāju ilgu un dikti, skaļi. Pēc tā, es biju ierīts. Es jūtos tukšu. Nav pacīta. Es jau neraudāju par viņu. Es nezinu, par ko es raudāju. Par sevi. Varbūt arī par viņu. Paris. Es ceru, ka es tevi nerukodināju. Nē, nē, es nekā nedzinēju. Labi, ka Matīs viņš bija pie mātas. Jā. Kas nu būs ar Matīsim? Ar Matīsim? Nu, ja gribiet, es viņu rīt varu kalaisies pie vecās mātas. Jums vai kārtīgāk būsties. Jā. Paldies, Anna. Paldies, ka tu man uzklausīji. Bet nu gan ej atpakaļ rāpsieties, vai viesiem pietiekoši ir, ko ēs un dzēt. Bet jūs nu ar labāk nāci. Nu, ejiet es jūs tās. Es esmu tuvi tajā nāci. Thank you.
nezna, kad proba bi ilo sadnijes. Kojno, to ja tebi s Rikom pazim. Ane, pa dvijes pa visam da vam gulem. Sajme se ja turpam, pa izle stavu spaliti. Pa te li taga tik pa bježe ne desim? Te ja te pjeskaj tam spje majnijekem. Es jau pūlēšu skurum kā es varu, bet jums no abām uz liela nastos pleciem jānes. Nebūs viegli. Tomēr, tu esi dušīgs strādnieks. Prieks, ka tev sastrādā. Tu skaidri zini, ko gribi un kas jādara. Tas ir labi, tas tik ir prātīgi. Tancojiet, bērni, tancojiet. Manās bērēs arī jātanco. Un niekus pieraudā. Kas miris, tas miris. Kā tik ar godu bedrē. Vecais Raudums bija labs cilvēks. Bet viņš arī vienmēr teica, ja grib, lai manas bērēs dzer tikpat priecīgi kā kāds. Vai nedājies par mēs? Sarunā. Nu, zinu. Es taču neiešu viņa bērēs, viņa apmelot. Un tad jau mēs droši varam vēl uz to. Raudupiet! Vai zini, ko raudupiet? Kuiški danko? Kas jūs atļaut? Kārlis teic diez, vai jūs kušot atļaut? Vai tad Kārlis arī dancot? Nu, to gan nepiedaut. Kur tad jūs esat domājuši dancot? Te pat klētinā. Vai tad jūs tikai spēlē? Ir jūras avionē. Nu, ko lai paldies dar? Nu, es tik saku, es tik saku. Tie jau pat var jūs tāpti, ja tāpti. Vai tu arī negribi dancot?
Atceries, kad mēs pēdējais runājamies? Ko par to? Toreiz es tevi brīdināju.
Ina e me tutejt partiti që galam. Në kule e shtë atë? Më përje që e filë sa në shqirë. Më kada më djabra që filë sa në jatë. Se i lau të rigi si, me ti si vazhdu të kilë, dhe i kruja në marë. Unë bëjë në i shpinë, se kume që më të rrë. Gujë sa karam kajmi, jam e brosë, shatë të rritë. Më të amelitë e katë rejtë pagra, i shpare dhe zarë shrubë, që masë atë i ka batronë. Es ne vjera dhe është ne vërë ushtë të cetë. O pasë të kanë gjithu dhe të ne vërë ushtë. Po la e tjesa. Ko pa vajtë sasa vaj sipi? Vajtë ju, ma u pa doma kacë këtu la pratu së rao duke më rjega një. Rjega? Rjega një? Ti uspir ma vire kapë se zdali të lërë në vatë paus. Ma cite. Vaj, për ta driks. I ti kaj vjenës kës lek zale i di, sa një të nëzjede. I ti kaj vjenës kës te varvisë su pjen. Unë jatë u izvele të osja unë zi. Kad manës ti pra të reshen ir, ka vinë shtu atë e vdalis, vaj një ga me ka atua u pjenë. Carly.
ļauj pie zirgiem un tad tikai pie cilvēkiem. Tur ir pāris manu audzējumu, jo tu nevar ņemt ļaunākais pa priekš pret tiem. Kur nu ļaunā tā? Patiešām esmu priecīga tāpā. Neiet jau viss tā kā vajadzētu. Gan jau. Gan, ar laiku. Ar laiku. Vēl vien glāzi. Vai tu negrib? Nē, nepaldies. Pēc dēļiem es jūtos tāda kā atvieglinā. Es jūtu, ka nu es varu darīt, ko vien. Doma par saimniecības pārdošanu, to tu gan atmet. Nē, tā jau bija tikai tāda izrunāšanās diena. Vai man tiešām nebija kaut kā tēvā tīpst? Kalniešmār, ieies visu
atvainojās, ka es tā aizdāpājos par citiem cilvēkiem. Bet dalīti prieki jau ir divkārši. Labi, gaidumā, ir jau pavisam labi. Teiksim, tu tik mājās. Jā, nu gan jāsteidzās. Pavisam aizmies. Tas kārtas tikai ļoti vēlu pārnāca mājās. Ļoti vēlu! Nu gan jāskrien! Daudz vairāk viņam ir vietu, kur savu spēku un varēšanu
ko Dievs tam tik vēlīgi galvenais lietā vietā. Mācīt, ja jau jums man tā iesaka, tad jau tā cieši pie tās lietas būs jāpiedomā. Piedomā. Un tad, dar tā, kā sirds un prāts vienā balsī teikt. Kārlis! Bet nezinu, vai man par saimnieku nebūs pa grūtu. Jūs pirms taču
este, îți mulțumesc să-ți cădă. Totul este snobar. Caos. Caos, tu țitați. Va fi să-l țitați. Tu te tigă-te că ta e de-o mai ies. E de-o mai ies. Tigă-i tagă, te stii, scai priva tu, că spin. Tu mă ne smiriați. Păr mă. Păi ta este rămas nebă. Tu mă ne smiriați. Adio! Cazzo è passato io! Tu calma, ma non è! Non crietna! Non lavati, non paesna! Vuole essere! Ja esti lo sa! Vier un nac! Tu ma ne idri mo ca! Ja esti lo sa! E facevo il vivo! Vienmēr būs kaut kas
Oh,
bine, așa.
šis un sīkāks kukaiņš. Nu, es esmu dzirdējis, kad esot tādas zīvnekļa mātītes, kuras apēdot savus tēvus. Jo, kas to lai zin, tas laikam zīvnekļu dabā. Thank you.
pat stāstīt. Labdien, gaļumā! Labdien! Labdien, kaimiņiem! Resur negaidī ciemi. Mēs jau brokastu sen esam paēduši, bet kaut ko jau var sametrēt. Nepaldies! Nu, bet kaut ko taču var. Es nu pat arī paēdu, paldies. Vai Kārlis arī mājās? Kārlis aizbrauca mums jaunu ēzeli noskatīt. Pat tā nav. Ko tas tev no Kārļa vajadzēja? Kad viņš gaidams atpakaļ? Vēlu. Aizbrauca līdz pat lejas pieeļiem. Tiem esot brams kumeņš. Tā tikai vēlu. Vai drīkstētu vaicāt? Kas tad raudu pie tevi no mūsu Kārļa vajadzības? Tu jau uzspucējies. Kā vai uz godībām? Ko? Es jau tāpat. Nu jā, par to paši ēzeli gribēju aprunāties. Ak, par ēzeli gan ko? Nu jā. Ka jau šoreiz laikam nekas nesanāk. Nē, šoreiz nekas nesanāk. Ūdens! Yeah.
vairāk. Nu, Sofija gaida, ka nāks uz Rauta. Nu, kas tev kādreiz? Man es dzīvoju kā kungs. Nu, Dievi, es tev apdienēšu kā kungu nekā viņu. Un zini ko? Nu, tu vairs nevar lietas. Nu, tu nevar uzdarīt nevienu iemesu, kas mums precēšām var atkādāt. Nu, tev jānāk un jāzīt uz Rauta. Vai paties? Nesim, vai tā ir? Ka vairs nevienas lietas nevar uzrādīt, kas mūsu saprecēšanos kavēja. Tu saprotas, ka Harri, to kavēju, ko tu toreiz minēji, tā jau vairs nav. Nav? Par kādu kavēju tā tu runā? Nu, par to, kamdēļ tu viedzies uz draudu pētā? Kārklēnu Marijas iešu iegātnos. Toreiz mēs ar Mariju vēl tālāk nebijam izrunājuši, un arī vecais Kārklēns nebija ar mani mierā, bet tagad, kur no krustēvēs un mantojas to 100 rubļus, tagad vecais atdomājas, un es pa savu laiku runātu. Uz maltiņiem mums būs kāzes. Mami,
jums. Yeah, you.